Kādreiz jaunībā, nu tieši domāju manā jaunībā, bija ļoti populāra Latvijas kinostudijas filma, kad bremzes netur. Tur gan stāsts vairāk bija par tām bremzēm, kuras dzīvo mūsos un kā ar tām tikt galā. Savukārt mums autovadītājiem bremzes ir viena no svarīgākajām lietām. Nu, lai gan automobīlī sīkumi nemēdz būt. Riepas, bremzes, stūres, mehānismus un daudzas citas lietas ir tās, kuras mūs uztur pie dzīvības. Nu, ja varam tā tēlaini izteikties. Tā kā gadījumā, ja piespiežot bremzes pedāli, kaut kas nav tā, kā gribētos. Ja kaut kur izdevišās kaut kādas žēlabainas skaņas vai nedod Dievs kaut kas sāk vibrēt, vislabākais, ko mēs varam darīt, ir doties pie meistera. Turklāt negaidīt labākus laikus, drošākus laikus, skaistākus laikus. Jādara tas ir tagad un tūlīt. Turklāt izrādās to var izdarīt pat neizejot no mājām. Nu, gluži gandrīz vai tā, kā to daram šobrīd mēs. Taču ne jau par to gribēju šodien jums stāstīt. Stāstīt es gribēju par to, ka tūdaļ tagad sāksies raidījums Autodroms, kurā runāsim par gan jau pieminētajām bremzēm, gan arī citām nemazāk svarīgām lietām, kas saistītas ar un ap auto. Būsim ļoti priecīgi, ja paliksiet kopā ar mums un pavadīsiet ar mums kopā šīs burvīgās 24 minūtes. Uzņēmumā ProRinks. Mēs esam bijuši jau vairākas reizes un uzzinājuši, kas šeit notiek. Notiek te ļoti labas lietas. Šoreiz atbraucām uz šejieni pie Alfrēda Lazdiņa uzzināt, kas vēl te notiek, jo atkal ir jaunumi. Ejam, tur mūs gaida. Būtībā servisu remontu zonu mēs atvērām 19. Gada pusē. Būtībā pusi 19. Gadu mēs jau nodarbojamies ar pilnu spektra autoremonta, autoapkopju pakalpojumiem. Sakojot tirgus pieprasījumam, skatoties visus pakalpojumus, kas ir nepieciešami, dotajā brīdī spējam piedāvāt pilnu autodiagnostiku, sākot ar ritošo daļu, beidzot ar komplicētām dzinējdiagnostikām, arī transmisijas diagnostikām, gan manuālās ātrumkārbas, gan automātiskās ātrumkārbas. Tālāk, ja vējot, veicam ritošās daļas remontus, bremžu remontus. Tieši tāpatās arī esam specializējušies uz DSG ātrumkārbām, kas ir visām VAG grupas automašīnām. Tas ir Volkswagen, Audi, Seat, kā arī Škoda. Tur mēs veicam DSG ātrumkārbām gan sajūga maiņas, gan arī sparratu maiņas. Tieši tāpatās arī varam atjaunot rūpnīcas uzstādījumus ātrumkārbai, veikt tā saucamo adaptāciju, to atvēja mūsējā programmatūra, kā arī vadoties pēc ražotāja noteiktiem standartiem, veicam šīm ātrumkārbām apkopes. Tieši tāpat arī veicam manuālo ātrumkārbu mehānisko daļu remontu, respektīvi varam ātrumkārbu taisīt vaļā, veikt visu nepieciešamo detaļu sagādi, kā arī nomaiņu. Ja, tāda vajadzība ir radusies. Runājot tālāk par dzinējiem, mēs taisam apkopes, taisam virspusējus darbus, vismaz līdz šim pagaidām tādus ļoti komplicētus dzinēja darbus, teiksim, kad viņš ir izjaukts līdz dzinēja blokam, to pagaidām neveicam. Šīs pakalpojums arī mums nav tik ļoti pieprasīts, tāpēc to esam pagaidām tā kā atstājuši otrajā plānā. Par diagnostikām gribu pieminēt, ka taisam ļoti kvalitīvu un profesionālu pirmspirkšanas diagnostiku. Ja klients ir iedomājis iegādāties automašīnu, tad varam viņu konsultēt gan par tirgus situāciju, ko vispār tirgus piedāvā, gan par attiecīgā modeļa, ko klients ir izvēlējies paredzamajām eksploatācijas izmaksām, tāpat arī par vājākajiem mezgliem, kas ir
konkrētajai automašīnai un tā tālāk. Arī pašu diagnostiku veikt pietiekoši precīzi un korekti, lai klients pēc tam nesaskartos ar kaut kādām dārgām remonta izmaksām priekšdienās. Tāpat arī veicam profesionālu kvāpu filtru mazgāšanu. Pie mums servisā ir iespējams šo problēmu diagnosticēt, atrast problēmas cēloni, ja tāds ir, kādēļ šis filtrs ir aizgājis ciet, un spējam filtru demontēt, mazgāt, žāvēt, atkal likt atpakaļ uz automašīnas, veikt visus pretspiediena mērījumus, un auto var doties tālāk ceļā. Runājot par transmisijām, vēl var piebilst, ka tas, ko mēs jau esam iepriekšējos raidījumos rādījuši, mēs veicam dubultmasas paradu atjaunošanu. Mēs esam vienīgais uzņēmums Latvijā, kurš šādu opciju piedāvā. Un pie mums jūs varat braukt arī ar savu mašīnu, atstāt mašīnu, mēs spējam šo te sparadu demontēt, ražošanas telpās tepat mēs to atjaunojam un liekam atpakaļ uz automašīnas. Šāda te opcija aizņem laiku līdz divām darba dienām, ir gadījumi, kad mēs to varam paveikt vienā darba dienā, ir gadījumi, kad tas ievilkās līdz divām darba dienām. Jā, pie šī brīža situācijas mēs savu darba laiku neesam mainījuši. Mēs strādājam tieši tāpat kā līdz šim darba dienās no 8:00 līdz 6:00. Tas, ko mēs piedāvājam šobrīd cilvēkiem, ir, kuri atbalsta paliec mājās, mēs piedāvājam viņiem mašīnu no mājām paņemt, kā arī pēc remonta nogādāt atpakaļ. Tas ir pilnīgi bez maksas Rīgas teritorijā. Tā kā visus laipni aicinu šajā periodā, kad varbūt darbi ir nedaudz mazāk un ikdienas ritējums ir nedaudz vienkāršāks savest kārtībā savējo braucamrīku. To, ka katram automobīlim, vai tas būtu jauns vai vecs, ir vairāki filtri, būs dzirdējis jebkurš auto vadītājs. Atliek vien pacelt šeit šo te burvīgo vāku un pastīties. Šeit mums ir gaisa filtrs, kurš rūpējās par to, lai dzinējā iekļūtu tīrs gaisa, bez piemaisījumiem, bez putekļiem, smiltīm un tā tālāk. Kaut kur tur apakšā, ja labi paliena. Pat var saskatīt, ir eļļas filtrs, kurš savukārt rūpējās, lai eļļa attīrās un dzinējā nemaļājās kaut kādas mazas skaidiņas un visādas lietas, kuras tur nu galīgi nav vajadzīgas. Vēl ir degvielas filtrs, kur uzdevums ir tieši tāds pats attīrīt degvielu, lai mehāniski piemaisījumi nenokļūtu degmaisījumā sprausās un mēs varētu braukt droši. Taču katrā automobīlī ir vēl kāds filtrs, par kuru daudzi piemirst un pēc tam paši sūdzās. Halē hop un te nu viņš ir. Kas tas ir? Uzminiet no. Nu, protams, ka lielākā daļa no jums zina, kas tas ir. Tas ir gluži parasts. Salona filtrs. Tieši tā kā tiek pasargāts dzinējs no dažādiem mehāniskiem piemaisījumiem, tā arī mūsu plaušām jābūt ir pasargātām. Tas var notikt tikai tad, ja visa šī te drāza, kas te ir, un smuka puteklīša, nenokļūst automobiļa salonā, bet paliek kaut kur pa ceļam. Gaiss ir netīrs, viss ir netīrs. Nu, jūs ziniet, kāda ir mūsu ceļa. Tur ir tāda smilša kārta, tā kā, tur var tupties uz ceļa un spēlēties ar smiltiņām. Tas viss loģiski no priekšā braucošā, no pašas atceltās gaisa vērpeces mēģina nokļūt pie mums salonā. Ir labi, ka ir šāds te aizsargs, kurš neļauj tam visam nokļūt salonā, tātad mūsu plaušās. Taču ir kāda cita lieta. Bieži vien cilvēki par šādu te filtru esamību galīgi piemirst, meisteri neatgādina, paši neuzprasās, un viņš ir vēl trakākā stāvoklī kā šis te smiltis, putekļi, darva, dažādi mehāniski piemaisījumi, skaidiņas un sazinkās ziedputekšņi, lapas, kokas, zāri, mazi akmentiņi, kas tik te viss nav. Tas viss atrodas automobīlī kaut kur starp motoru telpu un virsbūvi, jo pa šiem caurumiem tiek iesūkts gaiss. Kurš nokļūst mūsu ventilācijas sistēmā? Vai mēs kondicionējam to gaisu vai sildam? Tas nav svarīgi. Trakākais ir tas,
ka šeit, šajā te skaistajā filtrā sakrājās daudz, daudz visādas baktērijas. Un viņas tur dzīvo ļoti labi, jo tur ir silts, tur viss ir kārtībā, un visbiežāk arī mitrs, jo gaiss mums ir mitrs. Un tā tur ir vau, čumu un muģu. Ko mēs darām? Mēs uztraucamies, ka mūsu automobīlī smird pēc kaut kādām pāris mēnešu nemazgātām zeķēm. Šausmas, bet zeķis neviens nekur tur dzimta nodalījumā nolicis nav. Filters. Gluži tāpat kā tas, ka mēs braucam nu apmēram tādā laikā kā tagad, kad ir mitrs, nav īpaši silts, nav īpaši augsts, mums aizsvīst logi. Parasti, ko mēs darām? Smejamies. Ha, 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 kāds būs lietojis alkoholiskos dzēriens. Pilnīgi iespējams jācer, ka ne tas, kas sēž pie stūris, taču visbiežāk vainīgs ir šāds te filters. Un ko es varētu par to jums pateikt? Pirmkārt, šāds te filters maksā smiekli naudiņu, sakot no kaut kādiem pāris, nu, 4-5 eiro, kurš ir visticamāk tāda papīra izpildījumā un kāpo ļoti mazu laiku, nu, taču kāpo. Otrs variants ir šāds te no sintētiskā auduma, kurš var kalpot nedaudz ilgāk un arī uzkrāt daudz vairāk netīrums, tā kā šeit. Nu, un visbeidzot ir arī aktīvo oglīšu filtrs, kurš pasargās mūs ne tikai no mehāniskiem, bet arī nedaudz no kaut kādiem piesārņojumiem, kā piemēram sodrēji un citas lietas. Lai kā tas arī nebūtu šādu te, mēs diezgan vienkārši varam nomainīt arī paši. Nu, kādam ir jāpaložņā, jāpaskatās instrukcija, varbūt zem cimda nodalījuma, varbūt no šīs puses, varbūt no tās puses, iespējas ir daudz un dažādas. Ja tomēr mēs nezinām, kā to izdarīt pašiem, vai arī nav laika un ir slinkums, dodamies pie meistera. Tas pat tiešām būs noderīgi. Šāds te prieciņš prasīs apmēram nu, minūtes 15, varbūt pusstundu nomaiņai. Naudas ziņā nu neko īpašu, taču vēl jau vairāk iebraucot pavasarī mums būtu labi, ja re kādas skaistas rokas mums paliek no šāda netīra filtra. Nu, demonstrēsim. Lūk, ja jūs gribat, lai tas viss nebūtu mūsu plaušās, nu mainiet šo te priekšmetu, šo te salona filtru. Reizi gadā noteikti, visticamāk jau nebūs pa skādarī divas reizes. Jo es ilgāk esmu Jelgavā, jo man priekšā vairāk viss kaut kā. Un tas ir tikai likumsakarīgi, jo šeit Radeks veikalā, Rūpniecības ielā 9, kopā ar nu jau mums visiem labi pazīstamo Feliksu, Radeks darbinieku, kurš ļoti daudz par visu, ko zin. Nu, mums arī ir ko pastāstīt par to visu. Ko tu darītu, ja tev būtu riteņu diski, tādi gluži parasti, bleķa. Nu, es zinu, ka puse autobraucējais kauna ielīstu zemē, vai ne? Nu, kā tā var, vai ne? Bet nu, ir tā cilvēki, kur tā nu, nemaz nedzinās pēc alumīnija vai kaut kāda tur viegla metāla sakausējuma. Bet mēvna viņa arī tā, nu, tāda, kāda viņa nāk no... Es būšu viens no tiem, kas nedzinās pēc lietajiem, un manai mašīnai ir parasti melni. Parasti melni? Jā. Un tev nav ne mazākās vēlēšanās kaut ko izdarīt, lai viņi nebūtu parasti mēli? Nu, tad es padomāju, ko es varētu tādu labu sastrādāt un domāju, vai nokrāsot melnus spīdīgus, vai nokrāsot melnus matētus, aha, bet varbūt uztaisīt sudrabainus vai nu gaišākā krāsā vai tumšākā krāsā. A, tā tad tādas ir iespējas? Kā tad? Kā tad? Varbūt padalīsies? Jā. Tātad mums priekšā ir vairāki atkal aerosoli, lai paši varam kaut ko padarīt. Tātad ņemam mūsu veco disku, nomazgājam, notīram tā, lai tur nav smiltis, visi pārējie netīrumi. Paņemam smilšu papīru, paberžam nost visu, ko var noberst. Attaukojam un paņemam aerosolu numur 1. Attaukojam, nopērkam vislabu, var jau arī kaut kādiem vienkāršajiem 646, bet ir arī labs attaukotais, kuru mūsu veikalos var nopirkt, sākot no 100 gramu iepakojuma, kas ir tiešām īsts labs attaukotais un nemaksā viņš tādu baisu naudu, lai būtu jātauk. Un tā kā pēc šā te visa mēs tik un tā brauksim uz Radeksu vai šeit vai Valmierā vai Jēkabīlī vai Talsos vai Rīgā, vienalga kur, jā. Tad tur arī var paprast
zīt attaukot. Nu kā tad? Bez bēdu. Bez bēdu, pilnīgi. Labi, mēs esam attaukojušies. Esam attaukojuši, un tad mēs uzklājām epoksīdu grunti. Tas ir profesionāls materiāls, kas ir iepakots jau aerosolā. Un šobrīd ir vesela rinda ar materiāliem, kas ir profesionāla līmeņa, kas ir iepakota aerosolā. Jo arī krāsotāji nekaunās strādāt ar aerosoliem. Tur, kur ir kaut kādas nelielas vietiņas, kas ir jāpielabo, neies jau katreiz mazgāt pistoli. Vai ne? Un aerosoli ir kvalitatīvi, ar labu dīzīti un var ļoti labi pastrādāt. Jā, nu daudz maz roki piešā. Jā, drusku jāpiešā roka, atkal vienreiz drusku patērējamies, kaut kur pamēģinām un pēc tam jau metamies virsū savam diskam. Jā. No sākuma uzklājam epoksīdu grunti. Epoksīdu grunti. Jā, tā grunts ir cieta, viņa ir ūdens un gaisa necaurlaidīga, līdz ar to disks saglabāsies pietiekoši ilgi. Tas ir vajadzīgs tāpēc, lai cauri krāsai netiek viss kaut kas dziļāk. Jā, tieši tā. Skaidrs. Labi, tātad profesionāli ar amatieru aerosolu apstrādājam. Ar... Disku, jā. Labi. Pēc tam varam izvēlēties vienkāršos variantus uzklāt ar aerosolu. Vai nu melnu spīdīgu krāsu, vai nu melnu matētu, kā nu kuram gaume un patikšana. Uh-huh. Citam patīk spīdīgs, citam matēts, kā nu kurš. Uh-huh. Uzklājam otru aerosolu, ar otru aerosolu uzklājam atkal krāsas kārtu pa virsu. Darbs izdarīts. Viss? Jā. Nekas vairs nav ne jālako, neko nevajag ne lakot, neko nevajag darīt. Visi smuki. Savukārt, ja nepatīk tas melnais un tomēr gribās tos sudrabus, jā, tad ir iespēja izvēlēties gaišu sudrabu un tumšu sudrabu. Pat tā, pat divi sudrabi? Jā. Un to arī uzreiz pa virsu? Jā, pēc grunts uzklāšanas cik, var. Cik mēnešus, nedēļas vai gadus viņam ir šitam? Ir pāris stundas. Jā, siltā laikā pēc stundas jau var krāsot. Te man ir tāds viens tāds... Nu, kā slinka cilvēka jautājums, riepas jānoņem krāsojot? Nē, var nenoņemt. Var aizlīmēt ar avīzi? Jā, var aizlīmēt ar avīzīti, ar līmlentu, nolikt apkārtu smuki un nenokrāsot gumijas. Lai pēc tam nav jāmazgā. Nu, slinkums tomēr ir pirmā vietā. Vai ne? Nu, bet vienmēr. Būsim godīgi. Jā, kā tad? Tad to teorētiski var izdarīt tiešām vienas dienas laikā. Jā. Atkal, jā. Ja ir daudz maz labs laiks un ir vēlme kaut ko darīt. Droši. Nu, es nezinu, kā citiem, es nezinu, kā jums, man, piemēram, ir mājās motivators, man ir alternatīva, vai iet grābt pērno zāli, vai rakt dobi, vai teikt, meitenis, nu kā, man ir nopietni vīri darbi, vai kā ne? Kā tad? Un tas ir dikti dārgs prieks. Nē, tas nav dārgs prieks. Pie tam atkal, ja kaut kas paliek pāri aerosolā, viņš nav jāmet ārā, var nākošā reizē pielabot, jo aerosols joprojām ir 10 gadu garantija. Vēl ar vienu ir 10 gadu garantija. Ar jauniem automobīļiem viss vairāk vai mazāk ir kārtībā tik ilgi, kamēr tie ir jauni automobīļi, bet jau pēc brīža tie tādi vairs nav, un tad sākās gan tādas, gan šādas likstas, nu kā jau visam, neviens un nekas no mums nepaliek jaunāks. Mēs nenogurstoši stāstam kopā ar Kronu puišiem, tajā skaitā smaidīgo mūsu skolotāju Raivi, par to, ka automobīli vajadzētu sagatavot mūsu skarbajiem apstākļiem. Esam rādījuši un stāstījuši, kā notiek Krona pretrūzes apstrāde gan Rīgā, gan Ropažos, gan Ciemupē, gan šķiet Jelgavā un Liepājā esam bijuši. Un būsim gan jau ka vēl kaut kur. Visur un vienmēr mēs esam nonākuši pie viena secinājuma, ka šeit, tur vai vēl kaut kur notiek Krona pretrūzes apstrāde tieši tāpat kā Kanādā, tātad Krona dzimtenē. Vai tā tas ir vai tā tas nav? Līdz šim mēs esam bijuši pārliecināti tikai no tā, ko mums saka Krona speciālisti. Bet mēs esam neusticīgi, tāpēc es iesaku, dosimies un paskatīsimies, kā Kanādā to dara, kāds ir katra automobīļa igadējais apstrādes cikls. Būs interesanti. Katram auto vadītājam vismaz vienu reizi gadā vajadzētu veikt pilnu Krona pretrūzes apstrādes programmu. Programma, kas sevi ietver daudz vairāk kā tikai apstrāde ar T40. Bet kā tas notiek? Aidā, ejam paskatīties. Vispirms automobīlis tiek ļoti rūpīgi nomazgāts. Nomazgāts ar Krona profesionālo šampūnu,
Tas tiek darīts rūpīgi un čakli, lai nekur nebūtu ne smilts, ne dubļi, ne putekļi, nekas liekas, kas varētu traucēt normālu tālāko apstrādi. Pēc tam auto tiek noskalots, auto mazliet tiek arī pie vāska, kas nu nekādi nevar patraucēt, un tikai tad jau ķeramies klāt pie tik labi pazīstamā krona atsāļotāja, kurš sēda sals molekulas un neļauj tam saglabāties uz automobīļa virsmas. Nedaudz apžāvējam automobīli, lai tās būtu gatavs jau nākamajam posmam. Apstrāde ar T40. Tātad galvenokārt mūsu uzdevums ir izspiest no visām iespējamām automobīļa vietām mitrumu. Kā mēs labi zinām, tieši mitrums ir tas, kas spēj radīt lielas problēmas mūsu automobīlim. T40 to ne tikai izspiež no visurienes, bet arī pasargā un neļauj nokļūt nekur atpakaļ. Tad arī beidzot apstrāde pēc pilnas programmas. Ar Crown T40 tiek apstrādāts pilnīgi viss, arī tur, kur mēs pat nespējam to iedomāties. Piekštā ir speciāli instrumenti, lai mēs piekļūtu visās grūti aizsargājamās vietās. Taču ir tādas vietas, kur nākas mazliet pastrādāt arī ar silikonu. Mēs labi zinām, ka vislielākās problēmas automobīļa virsbūvē ir berze. Berze, kuru rada divi metāliski vai arī citi materiāla gabaliņi. Un savstarpēji saskaroties, tie var radīt lielas problēmas. Kad tas ir padarīts, ķeramies klāt pie industriāliem urbumiem. Arī tas ir nepieciešams, jo savādāk mēs nevaram piekļūt tur, kur mums vajadzētu piekļūt. Spārnos, sliekšņos un daudzās citās automobīļu vietās. Taču par to pārdzīvot gan nu nekādīgi nevajadzētu, jo šie profesionālie caurumi nespēja nodarīt automobīlim nekādu skādi. Tad nu lūk, atkal jau ar šiem te profesionāliem instrumentiem ar 8 bāru spiedienu mēs dodamies cīņā pret rūsu visās tajās vietās, kur mitrums parasti ir visvairāk. Durvīs, bagāžnieka, ailēs, sliekšņos un visur citur. Tad tas paveikts, caurumi tiek apstrādāti ar speciālu silikonu un aizbāsti ar īstiem šim te nolūkam paredzētiem korķiem. Turklāt tā pamatīgi, lai tie tur turētos un neko ļauna mums nespētu nodarīt. Nu lūk, lielākā daļa no apstrādes jau ir paveikta, tāpēc pirms automobīlus atgriežās pie klienta, tas atkal tiek pie kārtīgas dušas. Auto ir notīrīts, auto ir spīdīgs un atliek tikai viena lieta – akvapele. Akvapele priekšējiem stiklām, kas pasargās mūsu automobīli no nepatīkamiem mirkļiem. Nu, jebkurš no mums zin, kā tas ir iekļūt īstā lietus gāzē. Pēc apstrādes ar akvapeli automobīlu jau ir gatavs. Nu ko, skaisti, ātri un galvenais droši. Katrā mūsu kopā pavadītajā raidījumā mēs kāpjam pa šīm te profesionalitātes trepēm ar vien augstāk un augstāk. Katru reizi pa vienam pakāpieniņam. Šobrīd mēs esam kaut kur šeit, vēl kāpņu zemākajos pakāpienos. Mūs vēl tāls ceļš ejams. Taču jācer, ka tas, ko šodien uzzinājāt, jums lieti noderēs. Jo dzīve nav apstājusies. Mēs esam dzīvi un cerams tādi paliksim, ja vien paši darīsim visu iespējamo, lai tā tas būtu. Pēc nedēļas, tas ir pēc 7 dienām, mēs ar jums tiksimies šeit pat RTV kanālā raidījumā Autodroms, kur runāsim par dažādām, tikpat svarīgām lietām kā šodien. Protams, saistītas ar un ap auto. Vien atgādināšu, ka garlaicīgajos vakaros var ieklīst www.autodroms.lv, pastīties, vai tur nav kaut kas jauns un interesants. Nu, protams, izklaiņoties pa sociālajiem tīkliem, arī tur mēs esam sastopami. Un galu galā RTV kanāla arhīvā var noskatīties visus mūsu raidījumus no paša pirmā. Tā kā izmantojiet laiku liederīgi, vismaz tiksiet pie kādas svaigākas vai
interesantāks vai noderīgāks informācijas. Tiekamies pēc nedēļas. Sveiki, veseli, dzīvi un optimisma pilni. Līdz nākamai reizei. Atā!